Labvakar! Labvakar! Pienācis laiks raidījumam, kur mēs atkal tiekamies ar kādu viesi. Šoreiz mēs gribam jūs iepazīstināt ar oriģinālu dziesmu autori Ilzi Vucēnu. Viņu Dievs veidojis par dziļu, dziļu aku, un es ceru, ka mums šajos divos raidījumos pietiks laika, lai smeltos iedvesmu, prieka un stiprinājumu no tās. Labvakar, Ilze! Labvakar! Ilze, es zinu, ka tev ir ļoti stipra liecība, kā Dievs atrada tevi un kā tu iepazini viņu. Vai tu lūdzu varētu pastāstīt kādus spilgtākos brīžus šajā ceļojumā ar Dievu? Jā, man ļoti patīk, ka tu savā jautājumā izmanto vārdu ceļojums, jo tas patiešām ir bijis ceļojums jau no pašas manas bērnības. Man jau bērnībā ir bijis ļoti tuva tā doma, ka pasaulē ir kaut kas augstāks. Vai tas bija Dievs, vai tas bija kaut kas cits tajā brīdī, kas man likās, bet man bija ļoti svarīgi atrast to vienu lielo, kas visu šo pasauli satura kopā. Un mans Dieva meklējuma ceļš varbūt ļoti līdzinās tam, ko Jēzus stāstīja Lūkas evaņģēlijā. Rakstu vietā, kur viņš stāsta, ka kāds cilvēks nakts vidū ieradās pie savu draugu un lūdza viņam maizes, jo pie viņa savukārt ciemos bija ieradies draugs. Un sākumā šis cilvēks, pie kur atnāca ciemos, teica, ka ne, ir jau vēls, es jau esmu aizgājis gulēt, es esmu nolicis gulēt visus savus bērnus, visi jau ir devušies pie miera, bet cilvēks, kurš bija ieradies lūgt maizes, ļoti neatlaidīgi to darīja. Kamēr draugs teica, labi, es celšos un došu tev to, un tad, ja es tur teicu tādus vārdus, tā arī es jums saku, lūdziet, tad jums taps dots, meklējiet, tad jūs atradīsiet, klauvējiet, tad jums taps atvērts, jo ik katrs, kas lūdz dabū, kas meklē, atrod un kas klauvē, tam atvērs. Un tā arī man šis ceļš pie Dieva bija neatlaidīgi meklējuma ceļš, kad es visādi caur dabu, caur cilvēku stāstiem, caur pasakām, es ļoti daudz lasīju grāmatas un pasakās meklēju šo lielo patiesību par Dievu, jo man likās, ka tā nevar būt, ka pasaulē nav Dieva. Man pat varbūt nebija nojausma, ko Dievs priekš manis varētu nozīmēt, bet to, ka viņš ir, to es jau ļoti dziļi izjūtu pašā bērnībā. Un tas brīdis, kad es pa īstam pie Dieva vērsos, bija ļoti smags brīdis manā dzīvē. Tā bija manas mammas slimība. Viņa slimoja ar leikēmiju. Un jau gulēja slimnīcā, bija pēdējās viņas dzīves stundas, un tad visa mana tā gudrība, ko es dzīves laikā biju sakrājusi savos 20 gados, kā man likās, es zinu visu, es varu visu, es visu varu paveikt ar saviem spēkiem, es visu varu izdarīt, ja vien es vēlos. Pēkšņi tas viss sabruka, jo tāpēc, ka es nevarēju neko izdarīt, lai palīdzētu savai mammai. Man ļoti gribējās, lai notiek brīnums, lai viņa kļūst vesela. Bet es nekādīgi nevarēju palīdzēt, un tad tas, ko es darīju tajā brīdī, es vienkārši vēlējos lūgt Dievu, bet pats lielākais šoks man bija tas, ka es sapratu, ka es nemāku lūgt Dievu. Es vienkārši nemāku lūgt. Un tad es noliku malā visu savu gudrību, un Dievam teicu, es nezinu, vai tu esi vai neesi, es nezinu, vai tu mani dzirdi vai tu mani nedzirdi. Viena pārliecība gan man bija, es teicu, Dievs, es zinu, ka mana mamma tev tic. Un tāpēc es uz to balstoties, Dievs, tev saku, ka es šajā brīdī man trūkst padomu, es nemāku tevi lūgt. Es nezinu pareizās lūgšanas, bet es, Dievs, tev lūdzu, dari tā, lai manai mammai nebūtu vairāk jāmokās, ņem viņu pie sevis. Un tā bija mana lūgšana. Tas bija tas, ka es sarunājos ar Dievu un notika kaut kas brīnumains. Ka es sajūtu, ka tiešām fiziskajā pasaulē kaut kas izmainās. Varbūt to nevarēja pamanīt ar acīm, bet likās, ka kaut kāds smagums tiek novelts nost. Iestājās dziļš miers. Un, protams, pēc tam sekoja visi skumjie notikumi, ka mana mamma nomira, un tas bija ļoti skumji, un man bija ļoti sāpīgi, un vajadzēja paiet uz zināmam laiks brīdim, lai es saprastu, ka Dievs bija atbildējis uz manu lūkšanu, ka tā bija atbilde uz manu lūkšanu, jo es tur pat slimnīcā esot redzēju daudzus slimniekus ar to pašu diagnozi, kas mocījās mēnešiem ilgi. Viņi mocījās paši, mocījās viņu radinieku, un tā bija milzīga nelaime cilvēku dzīvēs.
Un es to sapratu tikai jau pēc kāda ilgāka laika, un es Dievam varēju par to pateikties, ka caur šo notikumu, caur manas mammas slimību, caur šīm sāpēm, caur šīm bēdām, es ieraudzīju kaut ko gaišu, es satiku Dievu, un tajā brīdī es sapratu, ka viņš patiešām ir, ka viņš ir reāls, ka viņš ir dzīvs, un galvenais, ka viņš mani dzirdēja, un viņš atbildēja uz manu lūkšanu. Uz it kā tādu nepareizu, nekur nevienā grāmatā neierakstītu, bet tā bija mana sirds lūkšana, tas bija mana sirds sauciens pēc Dieva, un Dievs man atbildēja. Paslēpties no Dieva pasaules malā, lai pat aizbēgt prom no sevis zemē tālā. Dieva roka ir vienmēr par mani un tevi, lietas līst pārī visiem uz šīs zemes. Skrietu vai slēptos no vārēnā Dieva, viņš tevi neatstās un nepametīs vienu. Dienā saule par tevi spīdēs, jo spoži naktī svaigznes tev ceļu rādīs droši.
Paldies, Ilze! Es gribēju pajautāt, vai tu savas dzīves laikā apzinājies garīgo pasauli, to neredzamo, kas īstenībā ir daudz īstāks par to, ko mēs redzam? Vai tu vēl tad, kad vēl nebija iepazinusi Dievu, vai tev bijuši kādi piedzīvojumi, ka tu redzēji lietas, varbūt, kuri varbūt pat ļoti daudzi neredz un nepiedzīvo? Jā, garīgā pasaule man īstenībā bija ļoti tuva, jo tā jau laikam ir, ja tu cilvēks meklē, tad tavā ceļā rodas arī visādas lietas, kas tev ir liekas un nevajadzīgas. Tā informācija ir ļoti daudz mums visapkārt, un tā arī es ļoti stipri iepazinu to garīgo pasauli, kas bija saistīta ar vēlnu, kas bija saistīta ar ļauno. Tagad šodien ar to gudrību, kas man ir, es varu teikt, ka vēlns mani ļoti viltīgi apmānīja un iesaistīja mani tādā lietā kā garu izsaukšanu. Un tas viss bija aizgājis tik ļoti nopietni, ka tas bija pārņēmis manu dzīvi, un ka mana dzīve bija piepildīta ar bailēm, un tās man sekoja līdz visur. Tās bailes bija tik milzīgas, un tās man gulās virsū kā milzīgs smagums, ka īstenībā to bija tik ļoti grūti panest, bet tas tajā pašā laikā tā bija kā verdzība, kas tev verdzināja, jo tu no tā nekādīgi nevarēji pats ar saviem spēkiem tikt vaļā, jo tu biji tik ļoti jau atkarīgs no tā, ka tev vajag izsaukt garus, ka tev vajag pajautāt, ko savā dzīvē darīt, jo tu pats vairs ar savu prātu nespēji izdomāt un liekas pat elementāras lietas pats izdomāt un prātīgi kaut ko izdarīt. Tāpēc garu izsaukšanas seansi tika rīkot diezgan bieži un uzdoti visādi svarīgi un mazāk svarīgi jautājumi priekš manas dzīves. Tā kā jā, tā garīgā pasaule tā ļoti nopietni vietu ieņēma manā dzīvē. Un principā, pirms es nonācu slimnīcā pie mammas gultas, iepriekšējā dienā es tieši biju rīkojusi garu izsaukšanas seansu, kad arī notika kaut kas ļoti brīnumains. Tā kā man bailes sekoja līdzi visur, tad arī, protams, šajā reizē, kad bija tik daudz sakrājušās problēmas, tie bija 90. Gadu sākums, kad valstī bija krīze. Cilvēki bija pazaudējuši daudz naudas, bija bezdarbs, un tad vēl nāca manas mammas slimība. Un es domāju, kur nu vēl piemērotāks brīdis, kā šis, lai izsauktu garus un lai pajautātu, ko tad tālāk man dzīvē darīt, jo ir vajadzīgs padoms, ir tādas svarīgas lietas dzīvē jautājums. Bet pirms mēs ar draugiem sanācām kopā un taisījāmies rīkot šo seansu, man neskāpēc bija izteikti dziļu vēlēšanās pajautāt atļauju Dievam to darīt. Es pasaucu malā savu vīru un teicu, ka man ir jāpajautā Dievam, vai es drīkstu to darīt, vai Dievs grib, lai es izsaucu garus. Un viņš teica, jā, protams, nu, ja tev to vajag, ja tev sirds tā būs mierīgāk, tad, protams, tu to var darīt. Un mēs tajā vakarā atradāmies Rīgā tādā skaistā vietā kā Zvaigžņu iela, kur pretīm ir pareizticīgo katedrāls torņi, izgāju ārā uz balkona draugu dzīvokļa. Skatījos uz šiem baznīcas turņiem, vakarā rietēja saule, un tā vienkārši stāvēja un teica, Dievs, nu, tu esi ar mieru, ka es izsaucu garus. Un, nu, ir tā, ka ja tu esi ar mieru, tad tu man parādi kaut kādu zīmi. Un man pašai par lielu pārsteigumu, Dievs tiešām parādīja zīmi, debesīs virs pareizticīgo katedrāles turņiem parādījās kā svētbildēs tādas gaismas riņķi. Es to ieraudzīju. Pilnīgi skaidri apzinājos, ka es to redzu ar savām fiziskajām acīm, pagriezos, iegāju iekšā dzīvoklī un visiem paziņoju, ka jā, Dievs man atļāva izsaukt garus. Un tā mēs tajā vakarā izsaucām garus, uzdevām viņiem dažādus jautājumus, arī tajā skaitā par to, vai mana mamma būs vesela. Tika saņemts daudz dažādas atbildes, bet to starpā šai garu izsaukšanas seansa laikā šķīvītis, kurš uz galda trakoja zem mūsu rokām, pēkšņi apstājās un pa burtiem tika parādīts teikums. Griezieties pie Dieva, tad visas lietas jūs dzīvē sakārtosies, un tā tas notika 3 reizes. Mēs beidzām šo garu izsaukšanas seansu, un tagad manā galvā bija šis teikums, ka griezieties pie Dieva, tad jūsu dzīvē visas lietas sakārtosies. Es domāju, ko man ar to darīt? Ja jau gars man tā teica darīt, nu, tad man ir kaut kas jādara, tad es nevaru to neizpildīt.
putnis sāk jautāt, kā jūs domājat, kas mums būtu jādara, uz kuru baznīcu ir jāiet, jo es saprotu, ka Dievs varētu dzīvot baznīcā, nu ne jau kaut kur citur. Tā kā tur bija blakus pareizticīgo katedrālu un mūsu drauga sieva gājuši šo draudzi kādreiz, un bērnībā viņas vecmāmiņa viņa bija audzinājusi pareizticīgās baznīcas mācībā, tad viņa teica, ka jā, nu mēs nākamā rītā varam aiziet no rīta uz agro rīta dievkalpojumu 6:00 no rīta, un mēs varam nolikt tur pie svētbildēm svecītes, nu un tādā veidā mēs būsim izpildījuši to, ko Garsts ir teicis. Un tā mēs arī izdarījām, nākamā rītā cēlāmies ļoti agri, jo tā bija darba diena, tā tad pirms darba vajadzēja paspēt, aiziet un izdarīt to visu, un mums likās, kad tiešām mēs tagad ķeksīt esam ievilkuši, ja, mēs esam izpildījuši, bet es nekad nevarēju iedomāties, ka šī mana vienkāršā atļaujas jautāšana Dievam, vai es drīkstu izsaukt garus, un šis teikums izdarīs tādas lielas pārmaiņas manā dzīvē, ka es patiešām atradīšu Dievu. Dievs vienmēr ir uzticams, vai ne? Un viņš visas tās lietas vērš par labu, arī to mūsu negatīvo pieredzi ar okultām lietām. Es domāju, ka nevienam vien ir šī pieredze, kurš ir saskāries ar to savā dzīvē, un Dievs patiešām visu vērš par labu. Jā, tas noteikti tā ir. Un kāda bija, varbūt, tava tālākā garīgā pieredze? Kā Dievs tevi vadīja pie sevis, atklājoties tev tālāk? Nu, kā jau es stāstīju, ka tas lūzuma punkts notika slimnīcā, tur sēžot pie mammas gultas un uzrunājot Dievu tai vienkāršajā, varbūt nepareizajā un nekur neierakstītajā lūkšanā, es braucu projām no slimnīcas, vēl nezinot, kas notiks tālāk ar manu mammu, jo viņa jau bija komā, un man vajadzēja doties uz mājām, jo man bija mazs bērns, kuram arī es biju ļoti vajadzīga. Un tā kā tas bija svētdienas rīts, tad mūsu draugu kaimiņiene ieaicināja mūs aiziet uz baznīcu. Un tā nebija kāda, varbūt, ierasta tradicionāla draudze. Tā bija evaņģēliska kristiešu draudze, kas tajā laikā pulcējās nekādas mums vispār saprotamo baznīcu telpās. Tajā laikā dievkalpojumi notika Daugavas sportanam telpās. Un viņa teica, nu, tur ir tāda nedaudz citādāk tā visa gaisotne, tas ir nedaudz savādāk, jo es kaut kā no visas tās savas pieredzes, kas man dzīvē bija, negribēju ieiet augstos baznīcas mūros. Man likās, ka tas nav tas, ko es gribētu, ka varbūt tas nav man tik tūs un es to nesaprotu. Un viņa teica, nu, tur ir tā savādāk, tur tiek dziedātas dziesmas, tur cilvēki nāk, sēž, kas grib, tas var piedalīties, kas grib, tas lūdz, kas grib, tas dzied līdz, domāju, jo, interesanti, neko tādas neesmu redzējusi. Un dzied dziesmas, nu, tā kā dziesmu dziedāšana un mūzika man vienmēr bija saistījusi, tad es domāju, jo, tu varētu aiziet paskatīties, kas tur notiek. Un tā mēs tajā svētdienā devāmies uz šo dievkalpojumu, un es sēdēju. Klausījos dziesmas, kas tika dziedātas, un dziesmas bija diezgan priecīgas. Dziesmās dziedāja par Dievu, par attiecībām ar Dievu, un cilvēki apkārt riņķī bija priecīgi. Man, protams, manā sirdī nebija miera, jo es zināju, ka mana mamma ir tur palikusi slimnīcā, un es nevarēju mierā nosēdēt, un es gāju vairākas reizes zvanīt uz slimnīcu un jautāt, kā mana mamma jūtās. Un pēc zvanu uz slimnīcu man pateica, ka mana mamma ir nomirusi, un tas, protams, mani sašāva galīgi. Man likās, ka vispār visa mana pasaule ir apgriezusies kājām gaisā, un ko es tagad vispār darīšu, un kā es tālāk dzīvošu. Un tad cauri visam tam es dzirdēju, ka no skatuves mācītājs aicina, ka šajā vakarā tie, kas vēlās, varēs pieņemt ūdens kristības. Un es nezinu, kas man uz to pamudināja, bet man caur galvā izšāvās tāda doma, ka tā ir mana iespēja, ka es varu slēgt ar Dievu derību ūdens kristībā, un ka tas būs tā kā zīmoks, kā nesaraujams saites tam, ka es tiešām piederu Dievam. Un es teicu, velns, es neļaušu tev izbojāt manu dzīvi, es esmu nolēmusi, ka es piederu Dievam. Un tā es tajā vakarā kopā ar savu vīru mēs abi pieņēmām ūdens kristības, un tā īstenībā sākās tas mūsu ceļojums jau kopā ar Dievu. Slava Dievam! Pateicība un slava Viņam par to, kā Viņš velk mūs pie sevis, un ka mēs Viņam uzticamies un ļaujam Viņam izdarīt šo darbu pie mūsu sirdīm.
Es meklēju Dievu ziemā, snīt pārslās baltās un kuparās. Es meklēju Dievu pasarā, ziedā sīkā un lielā krāsainā. Es meklēju Dievu pasakās, stāstos un cilvēku gudrībā. Viņš atrada mani asarās, rudens vakarā tūšā bēdīgā. Es meklēju Dievu pasakās, stāstos un cilvēku gudrībā. Viņš atrada mani asarās, rudens vakarā tumšā bēdīgā. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Viņš atrada mani asarās, manā sāpēs un dziļā neziņā. Viņš pirmais man noticēja, savu dēlu par mani atdevā. Dievs paņēma manu dzīvi, no tumsas gaismā iecēlā. Dievs mainīja manu sirdi, manas sāpes par prieku pārvērtā. Dievs paņēma manu dzīvi, no tumsas gaismā iecēlā. Dievs mainīja manu sirdi, manas sāpes par prieku pārvērtā. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Dievs pārvērtā manu dzīvi, ziedošā pavasarī. Es meklēju Dievu, viņš atrada mani. Dievs pārvērtā manu dzīvi, ziedošā pavasarī. Dievs pārvērtā manu dzīvi, ziedošā pavasarī. Dievs pārvērtā manu dzīvi, ziedošā pavasarī. Dzintar, es redzu, ka tu sēdi un gribi ļoti kaut ko pajautāt Ilzei. Varbūt, ka šis būtu piemērots brīdis. Kas tavā dzīvē pašlaik ir lielākais iepriecinājums? Nu, man jāsaka, ka man nav tāds viens liels iepriecinājums. Ir vairākas lietas, par ko es ļoti, ļoti esmu priecīga un Dievam pateicīga šajā brīdī. Un viena no tādām lietām ir, ka man ir ļoti liels prieks, ka bērni jau ir izauguši. Man ir 4 bērni, un es ļoti priecājos, ka viņi jau ir izauguši un ka tagad ir laiks, kad mēs ar vīru varam atkal sajusties kā tikko iepazinušies, mēs varam veltīt laiku viens otram, un tas ir milzīgs prieks, ka mēs varam turpināt pēc 26 gadu laulības savas attiecības aizvien no jauna kaut ko atklāt tajās un būt tuvāk viens otram. Otra lieta, protams, par ko man ir liels prieks, par saviem bērniem. Es esmu ļoti Dievam pateicīga par saviem 4 bērniem, kas tiešām ir liela svētība manā dzīvē. Un trešā lieta, kas ir jau tāds īpašs stāsts, ir, protams, mazbērni. Man ir 3 mazbērni, 2 mazdēliņi un 1 mazmeitiņa. Un, nu, tās ir īpašas attiecības, tas ir īpašs prieks manā dzīvē. Nu, tu esi ļoti bagāta, tiešām slava Dievam! Un tagad pievērsīsimies, Ilze, tavai radošajai darbībai. Pie mums raidījumā ir bijuši arī citi oriģināli dziesmu autori, Anita Brīdeka, Egils Petersons, un viņi dalījās ar to, ka liela nozīme ir tekstiem, caur kuriem veidojās tālāk arī mūzika. Kā tas notiek tev? Kā tev rodās dziesmas un par ko tu dziedi?
savās dziesmās? Es savās dziesmās izsaku savus pārdzīvojumus, savas attiecības ar Dievu, kaut kādas aktuālas lietas, kas pat notiek valstī, jo man ir dziesmas arī par Latviju, lūkšanas tādas, ja, kas tieši ir manā sirdī. Tas dziesmas ceļojums pie manis ir ļoti atšķirīgs. Katra dziesma atnāk kaut kādā savā laikā un savā veidā. Tā kā tekstus savām dziesmām es rakstu pati, tad man varbūt atkrīt tas ceļš, ka man ir jāmeklē kāds teksta autors, un tad jāiedziļinās šajā tekstā, jāizdzīvo viņš, jā, lai es tam varētu pielikt mūziku. Man ir liela pateicība Dievam, ka gan vārdi, gan mūzika man tiek doti praktiski vienlaicīgi. Ir dažas reizes, kad skan melodija, viņa sāk skanēt jau agar no rīta, un skan cauri dienai šī melodija, un pēc tam atnāk arī vārdi, un tad tas saliekas kopā un rodas skaista dziesma. Ir bijušas reizes, kad dziesma ir atnākusi pēc kāda Bībeles teksta izlasīšanas vai pēc svētrunas noklausīšanās, ja, kad Dieva vārds tiešām ir atdzīvojies. Kā ir teikts, ka Dieva vārds ir dzīvs. Viņš sāk dzīvot, viņš sāk skanēt, un melodijā un kopā ar vārdiem viņš izskan pavisam kaut kādā citā nokrāsā, un tu brīnies, kā šī rakstu vieta atklājas, ne tā kā varbūt tu to esi izlasījis kādu citu reizi, bet viņa atklājas fantastiski, tu redzi, ka viņai ir tik daudz dažādas šķautnes, un pats lielākais prieks, ka šīs dziesmas spēja uzrunāt cilvēku sirdis, ka tas strādā uz cilvēkiem, ka tas maina viņa dzīves, ka tas nes iepriecinājumu. Kas notiek tālāk ar dziesmām, kuras tu pie sevis mājās dungo? Nu, ir tā, tā kā es pati stabili nespēlēju nevienu instrumentu, tad es šīs dziesmas vienkārši iedziedu savā telefonā, pierakstu vārdus, un tad es dodos uz studiju, kur mēs kopā ar Valēriju šīs melodijas apstrādājam. Un tad top dziesma, jo sākumā jau tā ir tikai melodija kopā ar vārdiem, pie kuras vēl vajag strādāt. Tas ir ļoti līdzīgi, kā mazs bērns, kad viņš ienāk pasaulē, viņš piedzimst. Un principā viņš ir kā skaista balta lapa, viņš ir brīnišķīgs, viņš ir skaists. Bet lai tas bērns izaugtu par cilvēku, kurš pēc tam dzīvē varēs dzīvot kopā ar citiem, mums vajag viņā ļoti daudz ko ielikt. Mums vajag ielikt visu to mīļumu, darbu, pūles, lūkšanas, tā arī ir ar dziesmām, ka jānotiek šim piedzimšanas procesam. Piedzimst, un tad viņai ir jāizaug. Un tad, kad viņa izaug, tad tā ir dziesma. Cik aptuveni dziesma ir tavā krātuvē? Īstenībā, ja godīgi, es uz šobrīd precīzi ciparu nemaz nezinu, bet tās noteikti ir vairāk kā 200 dziesmas. Un te var sadalīt. Ir melodijas, kas jau ir tapušas par dziesmām, un ir melodijas, kuras vēl joprojām ir tai maziņā bērna stāvoklī, kad pie viņām vēl ir jāstrādā, par viņām ir jārūpējās, jāapčubina, lai viņas kļūtu par dziesmām. Tā kā melodijas ir vairāk kā 200, no tām, kā dziesmas stabilas, tās ir pāri simtam. Ļoti bagātīgi, jā, paldies Dievam! Vai tavuprāt, dziesmai, tāpat kā visā mūsu dzīvē, ir savs laiks un vieta izskanēt, vieta būt? Noteikti tā ir taisnība, ka katrai dziesmai ir savs laiks, jo dziesmas atnāk savā īpašajā brīdī, kad tās tiek iedotas, vai tas ir kāds pārdzīvojums dzīvē, vai tas ir izlasīts Dieva vārds, kas izraisa šo dziesmas ienākšanu šajā pasaulē, un ir bieži bijis tā, kad ir kāda dziesma vai melodija ar vārdiem, kas ir atnākusi 10 gadus atpakaļ, un tā viņa tur arī ir stāvējusi un gaidījusi savu mirkli, un tagad pēc 10 gadiem es pēkšņi viņu lasu un redzu, ka jā, tagad ir pienācis viņas brīdis dzīvot, un noteikti dziesmai, katrai dziesmai ir savs noteikts brīdis, noteikts laiks un noteikta vieta, kur viņai izskanēt. Vai tev ir palicis atmiņā kāds īpašs koncerts vai pasākums, kur esi piedalījusies? Es gribu teikt, ka katra vieta, kur ir bijusi iespēja dalīt manas dziesmas, ir bijusi
īpaši ar kaut ko. Jo priekš manis, kas ir svarīgākais, ir tas, lai dziesmas palīdzētu tiem cilvēkiem, kas viņas klausās. Man ir milzīgi liels prieks, kad es pasākumos varu ieraudzīt cilvēku acis, un kad es redzu, ka tas tiešām, ka tas vārds, kas tur skan, ka tā melodija, ka tā ir cilvēku tā izkustinājusi, un vēl vairāk, kad cilvēki pēc pasākuma pienāk un pasaka paldies, ka šī dziesma bija tieši priekš manis, tā bija kā atbilde, ja, kaut kādai manai lūkšanai vai kaut kādiem jautājumam, kas man nomocīja, nu tad ir milzīgs prieks. Bet no tādiem pasākumiem, kas ir bijuši, es varētu pieminēt pagājušā gada nogalē bija Adventes laika pasākums Rīgas Katoļu ģimnāzijā, kur tas man ļoti aizkustināja, tas bija kopā ar bērniem, viņiem bija mācību gada noslēgums, bērni kopā ar vecākiem, ģimenes locekļiem, tas bija ļoti mīļš tāds ģimenisks pasākums. Un otrs tāds pasākums, kas bija pašā šī gada sākumā, 30. janvārī, Balvu sakrālās kultūras centrā, notika mans autora dziesmu koncerts, pirms tam mums bija kalpošanas daļa, ko mēs saucam par mīlestības kalpošanu, kad mēs vienkārši 3 stundu garumā dziedājām cilvēkiem, tik par viņiem lūgts, aizlūgts, un pēc tam vakarā bija koncerts, kad visi, kas vēlējās, varēja piedalīties un vienkārši baudīt tās dziesmas. Un es milzīgi lielu paldies gribu pateikt Balvu Katoļu draudzes prāvestam Mārtiņam Klušam, kā arī Balvu sakrālā kultūras centra direktorai Aijai un Evijai, jauniešu vadītāji, kas mūs ļoti mīļi uzņēma, kas par mums rūpējās šīs dienas laikā, lai mums nekas netrūktu. Tiešām milzīgi liels paldies, tas bija ļoti sirsnīgs laiks, ļoti mīļš laiks kopā un paldies par prāvesta aizlūkšanām un sveitības vārdiem. Tiešām tas bija ļoti tāds aizkustinošs pasākums. Un tagad klausīsimies kādu no Ilzes dziesmām. Sūtāva sirdī
Ilze, kas tavai sirdī sagādā prieku vēl bez dziesmu rakstīšanas un slavēšanas? Es saprotu, ka tu man jautā par manu aicinājumu dzīvē. Jau no pašas bērnības ir bijusi tāda vēlme, kā palīdzēt citiem cilvēkiem. Man tas ir sagādājis ļoti lielu gandarījumu un prieku, ja es kādam varu palīdzēt. Un lai šo vēlmi savu cilvēkiem palīdzēt piepildīt, es uz to esmu ļoti mērtiecīgi gājusi. Un arī savā izglītības ieguvē es esmu centusies vairāk tuvināties tam, lai es cilvēkiem varu palīdzēt. Es pēc savas akadēmiskās izglītības esmu sociālā darba speciālists. Man ir arī kapelāna izglītība, tā kā tas man vienmēr ir bijis ļoti svarīgi palīdzēt cilvēkiem. Tā īpašā joma man kā mammai vienmēr ir bijusi vēlme palīdzēt vecākiem audzināt bērnus. Nu, ne jau ar to, ka es tagad esmu ļoti gudra, tāpēc, ka man ir 4 bērni, bet ar to, ka pa šiem gadiem es esmu par šo jautājumu ļoti daudz lūgus, un es esmu arī strādājusi ar ielu bērniem, ar bērniem no nelabvēlīgām ģimenēm, un man ir tāda sirds vēlēšanās, un tāda liela vēlme ir, ka es varētu no tās pieredzes, ko Dievs man ir manā dzīvē iedevis, ka es varētu palīdzēt vecākiem ar savu liecību, atziņām, kas man ir radušās audzinot manus bērnus, ka es varētu vecākiem palīdzēt ar padomu, kā audzināt viņu bērnus, jo tāpēc, kad bērnu audzināšana, tā ir, nu es teikšu, ka ļoti sarežģīta lieta, jo neviens mēs kā vecāks nepiedzimstam, jau uzreiz gudri, mēs netopam tādi. Notiek šis brīnums mūsu dzīvē, šī Dieva dāvana mūsu dzīvēs ienāk bērns, un tad nu, mums ir jātiek pašiem galā, mums ir jāmāk viņu no šī maziņā mīļā bērniņu uzaudzināt par kārtīgu cilvēku, un ir ļoti svarīgi, kādu mēs pamatotais mūsu bērnos ieliekam, ir ļoti svarīgas mūsu lūkšanas par mūsu bērniem, ir ļoti svarīgi, ka mēs bērnus mākam ievirzīt tai pareizajā virzienā, jo tā ir arī tāda ne tikai vien vēlme izaudzināt kārtīgu cilvēku, bet tās ir arī domas par mūsu valsti. Ja mēs gribam, lai mūsu valsts, lai mūsu Latvija ir ziedoša un labklājības valsts, tad mums ir jādomā par to, kādus bērnus mēs izaudzinām. Lai šajā valstī, kuru mēs vēlamies ieraudzīt plaukstošu un ziedošu, būtu cilvēki, kas ir mērtiecīgi, kas mīl Dievu, kas lūdz Dievu, kas saprot, kāds ir prioritātes viņu dzīvē. Tāpēc man tāda sirds vēlēšanās ir izveidot programmu vecākiem par bērnu audzināšanu. Un es šajā jautājumā jau esmu ļoti daudz meklējusi un strādājusi pie tā. Alfas kursā ir tāda īpaša programma, kas gan pie mums vēl Latvijā nav pieejama, bet šī programma tā arī saucās kurs vecākiem, kas palīdz pa dažādām vecuma grupām vecākiem ieraudzīt, kāds ir tas pareizais ceļš, kaut kādu pieturas punktu, kā palīdzēt izaugt mūsu mazajiem cilvēkiem par lieliem cilvēkiem, kas tad spēja paši audzināt savus bērnus. Vai šī programma jau ir izveidota? Cik es zinu, tad Latvijas Alfa kursam šobrīd vēl nav izdevies šo programmu īstenot dzīvē. Es pati personīgi esmu iztulkojusi šos materiālus latviešu valodā un jau vienu šādu kursu esmu novadījusi krievu valodā. Tā kā, nu, tas ir tik daudz, cik ir izdarīts. Ar šo mēs raidījumā liekam komatu un turpinājumu mūsu sarunām ar Ilzi dzirdēsim nākošajā piekdienā. Ir dzirdams, ka dziesmās gluži viena neesi, un mēs ļoti gribam dzirdēt kaut ko vairāk par taviem draugiem un muzikālo komandu, un par to visu tu pastāstīsi mums nākamajā raidījumā. Dargie radio klausītāji, un jums, kā sveiciens, lai izskan dziesma Mātes lūkšana. Uz sadzirdēšanos! Uz sadzirdēšanos! Uz sadzirdēšanos! Dieva svētības jums visiem! Mazā bērnā dveselīte, baltā tīrā mirds, palīdzīme.
prasības Dieva vārds, ko dod. Mazā bērnā dvēselīte, baltā tīrā mirds, tā kā mazā spožā zvaigzne plašā. Spožā zvaigzne plašās debesīs.